mākonīši. Nu, neviena mākonīši, jā. Plus 11 pie mums, bet... Vēsi. Nu, tā, jā. Friši kādu pat es teicu. Friši, jā. Cilvēki pasteigājās. Nu, gaidām īstenībā pirmdien, jā? Nē, trešdien arī. Pirmdien vai versijas vaļā, jā, trešdien būs tas sēdējums. Pazēties kāds labs, ideāls laiks. Jā, pazēties, 1400 gadi šitam ciematam. Šitie ritiņbraucējs mums atpakaļ pastījās. Kur brauks visi. Laba diena, silti, jā, jā lai žārā ir. Nāti. Jā, jūdien, Marts, saka, šo no kaimiņu kopēja koridori tīri. Vā, jā. Jā, kā tu tā pierunājās viņu. Īstenībā mums ir diezgan daudz nacionāls, jā, jo tur augšā celtnieki dzīvo un Un tikai celtnieki, kas arī visi jau blakusī. Viņš teica, tālbraucē, mēs tādie, it kā nemīdzē vietējie, kas... Nu, kāds, mēs tikai mūsu fermītars. Jā, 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 pārējie tas ir tādi. Atbrauc, aizbrauc. Ā, nu, vācīs. Nu, jā, jā, bet nu, pārējie tas, kas pastrādā brikiņu, pēc tam brauc uz dzimteni un tad atpakaļ. Īstenībā tas tāds dārgs pasākums. Nē, nu preti tas viens, viņš tikai divreiz gadā brauc. Nu, varbūt, jā, to es... Vasarā un uz Ziemassvētā. A otrs, es nezinu, kaut kur kaut kur jāuz, kaut kur otrs. Jā, šodien. Aizbraukt uz citu savādāku vietu un aptīties kaut ko. Mašīnas māk tur. Pagad, ka būs jāmeklē, kur noparkoties, tad redzēsim, cik tur maz vietas, maz mašīnas. Tā jau smuki. Nu jā, zaļāk, zaļāk, zaļīt paliek. Ja, reāli izstās jau zāli diezgan zaļu vispār. Jā, ok jau tādu pliki, jā. Tie pirmie pumpuri sāks dzīt ārā. Jā, kā pagājušanā dēļ uz 21. maika februārī tu stāji vienas. Nu jā. Es, kad mašīnu pulēju, jā, pirms atkal kārtējām smiltī. Jā, mums atkal bija piekdiena. Jā, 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 jā. Tas laikas nebrauc. Nu, skrita visu lidām jaunieši. Tagad ir pieņems, ka tagad varēs pat šitajos aptiekās un, o, tas saldējums. Saldējums plēt kāda rinda. Ār, prāts. Tu jūs ko ņirgājaties. Ār, un stāv cilvēki. Ār, prāts, reku sēž cilvēki. Ēd, jā. Tu jūs ko? Tik silti vēl nav pasaldījumies, labāk mājās apiet. Nu jā, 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 man ir labs saldījums mājās. Lai es stāvētu stundu rindā, nu tas ir mazliet patrāk. Svaigā gaisa. Nu, bet ātrais COVID tests, ko mēs atkal nesam gājām un neietiet, vēl ka redzēt slimnīca. Jā, tas ir 10 minūtes, vispār nekas tas nav, jā. Jā. Un teiksim, arī attieksmēs, ka slimnīca gulēja, jā, kā tur man taisīt to testu, ka tev iegrūšu. Līdz pašām smadzenēm un mazliet pat atdurās, ja. Tas īsti nav pareizi, ja.
kā te tā ļoti maigi, akurāti to izdarīja. Tas viss atkarīgs man cilvēka attieksmes tam līdzīgi, jā, un tas ir daudz, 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 no, kā cilvēks. Labs laiks un viss ir ārā, viss ir ārā. Neko redzēt daudziem veikaliem virsuja saules baterijas. Veikliem mājām, bet nu veikali arī izmantoja enerģiju. Veikali ir kaut kādas tās ir rūpnīcas, jā. Mums šīferis vēl ir dažiem jumtiem virs un stilu citu. Veikali ir vēpeni. Jā, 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 jā. Tad tā ļoti grūti ieraudzīt. Jā, jā. Te arī ir kaut kāds nolikt trīs futbolists ar laukumu. Distanci ievēro. Tur iekšā viņa. Jā, kad agrāk tie brauca kaut ko brīvdienās, kā tur brīvdien kaut kādas sacensības. Jā, tur vienmēr sacensības ir bijušas. Nu jā, gaita beidzot attaisīt, es man vajag plauktiņus uztaisīt kaut kādas. Un visādi štrumtiņi. Nu, kā runā, ka rītien labi. Nu, rītien būs vaļā, es nezinu. Taisnība. Nē, kā uz celtniecības un tie garte, nu, kā dārniecības. Pastīsimies. Nu, visi cer, ka vēlāk pārējos veikos attīsies. Nu, vismaz, nu, labi, ja viņi negrib tādu neteikti, tad ir tirdzniecības centri, bet tie veikali, kas ir atsevišķi stāv. Nu, kā es esmu teicis iepriekš, man tas liekas mazliet muļķīgi, ka vienā var, otrā nevar. Tā visi saka, ka paskatīties labi, darba dienā mums nav pārtikas veikalos tik daudz cilvēku, ja? Bet piekdien, sestdien, tas... Jā, kā mēs vakar bijām vispār tukšie. Es kur sēdien? Vakar bijām vienā veikalā, kurā bija galīgi tukši, mēs jau brīnījāmies. Lidlā mēs bijām, ja? Pie Francijas robežas. Pie Francijas, nu tāpēc, ka Franči tā netiek. Jā, un tas ir jūtams. Jā, jā, bija tu, Laura, līdz ap, kad ir trešdien. Jā, jā, jā. Jā, un vispār tur. Jā, jā. Euro 49 benzīns, euro 30 dīzīns. O, dačas kaut ko dara. Jā, vot es arī gribu daču. Tāds kāds šašlīgs. Jā. Bet tagad jau termini jāpiesaka, tu uzrāds kaut. Jā. Smiegi labi, tas tā mums rāda, ka uzties, bet mums beigām iet maisiņi. Jā. Šitie, tas saucam ir Gelbzē, kas domā, ka tur plasmasa un tā tālāk. Un agrāk bija vienkārši pie durvis, nu, attais durvis tur stāvēja kastīti, tu varēja paņemt. Tā kā durvis ciet, nu netiet, es nezinu, kur dar. Vienādās kurtkās. Jā. Tā un tādi pensionāti pāri. Vienādi sāģēties. Vienādi sarkanās kurtām, ko ar zirgiem jāiri. Sarkantonē, cietums. Jā, tas tur cietums ir. Kurā skatījies es video, cietumnieki tur ir telefons, izmanto internetu. Mirīgi, šitai te kā tu tuvojies, tur norūpējās vispār. Visā iespējamais internets zvani un tamlīdzi nestrādā telefonu. Jā, praktiski pie sēdes jau vairs nestrādā telefons. Līdz ar to tāda funkcija, kā tur, zinies, nodot telefonu. Telefons tur ir bezjēdzīgs. Es domāju, ka arī tur var pazvanīt. Jā, nu, kaut kādu tur stacionāri vai kāds. Mājām. Tam līdzīgi. Kaut kāds internet, ne, bet ka kompjūteras jau klases ir, es zinu, ka ir. Nu, jā, es neesmu interesi, pa vācu cietumiem reāli neesmu interesi. Nav bijusi vajadzība. Jā, interesi, ka nebūs. Jā. Tev. Šitas teikti ir rollers, cerams, ka viņi, jā, cerams, ka viņi atvērs vaļā. Tas ir mebulis. Nu, tur ir daudz, kas nav. Nav viņš baigi superīgais, bet nu kaut ko var. Viņš skaitās viens no... Vidējās. Lē, nē, viņš no lētā. Pat lētām? Jā, rollers skaitās no lētām. Jā. Roller tāds poko vēl ir, bet poko tur ir augšā, jā, mums viņi nav. Un pārējā jau tur mēbelnieki, tur kāds mums ir Hugelmanns un tā augt tik jau. Ikejā man
nav nekāds slikts. Jā, jā. Normāls viņš tāds. Nav krūtējis, jā, bet... Tikai es uzskatu, ka ir vidējais. Šī vidējais, jā. Viņš ir dārgāks, jā. Tad viņš lēt varīgi kaut ko var nopirkt. Kaut kāds siknus, tur tiešām normāli. Traukus var un ultas vēļas un aizskrus kaut kādus... Nā. Ap, dek lakses var. Šnaiderai. A mums arī Šnaiders ir. Jā. Šī te Lara. Te tā tagad uz atmiņu tīri atcerās. Jā. Jā, lai neaizbrauktu. Jā. Tur, kur nevajag. Tur ir atpakaļ. Jā. Tur ir, kur pie mājām palmasi. Jā. Tagad pirmajā ceļā. Labi iekšā. Ko tu te? Tas pa... Tu jau nevar. Nē, nē, tas nav no. Īsti. Laikam. No Maigals tu... Tur ir korts. Siet ir. Jā. Tad māja zemes paskatās. Tad viņš ikai ir Offenburgā, un tajā pašā laikā viņš ir diezgan tālu. No centra, jā. Un... Jā, Offenburgā. Kā pierīga tur visādi. Tā ir Offenburgs. Te? Nē. Nē. Skartieņi. Neatceros, jā. Tad cilvēki atstāja laikam. Kur ir kaut kādu upi? Blin, tur iepriekš bija. Nu labi, mēs tu apbrauksim visu aplēpu kārtu. Tu tā tu domā? Aiz, nē, tas ir tas aizers, aizers bet upīti ir aiz. Jā. Tu tūlīt es stāšos, skatīšos kartu. Cilvēks. Jo, arī, kur nārcīs ir klienā rādījis iedīs. Tūlīt ņemšu kartu un skatīšos. Man vajag atrast vietu, kur apstāties. Priekšā. Nu, pastaigājās cilvēks. Tur bija pārpats viss pilns. Nebija jā, pilns. Ot. Nebraucam toreiz, kad man to deva kartu. Jā. Futbolu var spēlēt. Cilvēki atpūšas. Viņi kaut kādi rekrutēri novietu. Davai. Nā, tur jahtas priekšā. Nā. Te ir redzēts, ka var vasarā braukt un pelētīt. Bet arī vienu... Es apstādināšu. Pilnu. Nu, aizmuru kāds ir. Skaties tur. Un? Mašīna. Redz, ka es lēnām braucu. Nu, ot, Offenburgā. Un tad tiem parkingiem diezgan smagi. Ja tur tas ceļš izstās diezgan tāds aizdāmīgs, ka tur, vai tur vispār var braukt, vai tas vispār oficiāls parkplats ir. Te pasties, kas cilvēki īsti. Nu redzēsim, būs vieta, ne? Brauksim atpakaļ, vai ne? O, nē, arī kur ir. Nu, tik traģiski. Un iedomājieties, bezmaksas stāviet. Cigaredze nostājās. Nē.